Tas brūces dvēselē, piedod mums Jēzu un atjauno mūsu cilvēciskās personas cieņu, kas varbūt jau kādā veidā ir cietusi. Dāvā mums visiem tīras domas, labus darbus un nodomus, lai Tava mīlestība pasargā mūs no ļaušanās grēka propagandai, īpaši uzticam Tev, jauno tālce. Tāds mums un presīsi debesīs, sēdīs, lai tur Tavs vārds, lai man Tava valstība, Tavs prāts ar no vietā debesīs, tā arī mēs zemes. Mūsu dienas domā izdibotu mūsu šodien, un piedot mums mūsu parādus, tā arī mēs piedotam saviem parādniekiem, un neieved mums kārdināšanā, bet atpestī mūsu manā. Es esmu sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar Tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīta Tavas miesas augļus, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, kungs par mūsu grēciniekiem, tagad mūsu nāves stundā. Amen. Jūs prasīs, lai kungs Jēzus, lai izdomāja krustu, šo drausnīgo moku un soda rīku. Krustu izdomāja cilvēki, gan burtiskā nozīmē, kā eksekūcijas rīku, gan simboliskā nozīmē, kā ikvienu ciešanu netaisnības, nežēlības cīņi. Katrs krusts ir cilvēka roku darbs. Mēs paši sevi sitam krustā, ļaujoties vājībām, pāri darījumiem, naivumam, jo mēdzam paši no brīva prāta iet pie tiem, kuri mūs piekal pie kāda fiziska, morāla vai garīga krusta. Ukrainā liela daļa no tiem, kuri pavasarī gāja uz teroristu organizēto referendumu un balsoja par tā sauktajām Doņeckas un Luhanskas republikām, tagad nedēļām slēpjas pagrabos bez elektrības, bez ūdens, bez medikamentiem, bez pārtikas, jo ir kļuvuši par pašu ataicināto Krievijas teroristu vardarbības upuriem un cīmu vairogu. Teroristi izvieto zenīt raketes, artilēriju, mīnmetējus,
pie bērnu dārziem, slimnīcām, skolām, baznīcām, uz daudzstāvu dzīvojamo namu jumtiem, sagrauj un posta vietējo infrastruktūru. Viņi apšauda dzīvojamos rajonus. Tam ir neskaitāmi pierādījumi cilvēkam iegalvojot, ka to dara Ukrainas armija. Ir cilvēki, kuri lēnticīgi tic visam, ko stāsta teroristi, ko propagandē Krievijas plašsaziņas līdzekļi. Viņi dzīvo citā realitātē. Tik liela ir cilvēku nespēja pašiem domāt, izvērtēt informāciju, salīdzināt faktus, liecības. Lūk, cik tragiskas sekas ir tam, ka cilvēks ar baiļu naglām ir kā pienaglos pie melu propagandas krusta. Jēzu, mēs esam vāji, grēcīgi, mums grūti ievērot tavus bauždus, īpaši mīlestības bauzdi. Palīdzi mums redzēt, ka tevī ir mūsu spēks. Palīdzi mums ticēt, ka tikai kopā ar tevi varam nebīties no patiesības, prast atšķirt patiesību no meliem. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts, lai to tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūs kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas augļas, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Tur uzstāstīs taisnums Jēzu. Thank you.
pielūdzam Tevi, Kungs, Jēzu Kristu, un Tevi slavējam. Divpadsmitā apstāšanās Jēzus nāve. Jēzu, pēc kā tu slāpsti? Vai tikai pēc dzeramā ūdens? Vai tu jau kādreiz neesi līdzīgus vārdus teicis? Svētīgi tie, kuri slāps pēc taisnības. Tieši tu visdedzīgāk slāpi pēc taisnības, mīlestības un miera. Vai vienkārši sakot, lai atnāktu tava valstība pie mums cilvēkiem šeit virs zemes. Tu nāci starp mums, lai iesētu labā uzvaru pār ļauno. Tagad tava misija piepildās. Tu teici, uz krusta ir piepildīts. Piepildās tas, ko vēstīja pravieši, ko cilvēki gaidīja vienmēr. Cilvēces vēstures kulminācijas punkts ir sasniegts. Kopš šī brīža viss nozīmē atgriešanos šajā punktā. Labā uzvaras par ļauno grauds ir ticis iesēts. No mums atkarīgs, vai tas dīgs, un attīstīsies. Notikumi Ukrainā, Irakā, kur nogaļina kristiešus, Sīrijā, Gazā un citviet pasaulē, kas risinās mūsu acu priekšā, kā online režīmā, skaidri liecina, cik zemu var krist cilvēks, ja viņa sirdī nomirst Dievs. Lielai daļai no mums vēl daudz dzīves gadi priekšā. Taču jau tagad lūdzam Tevi, Kungs, lai reiz aizjot mūžībā, mēs varētu teikt, ir piepildīts. Esmu izpildījis uzdevumu savu, kādu Tu, Dievs, man esi devis šajā dzīvē. Esmu atpestījis ar Dievs ar Tavu spēku un palīdzību savu dvēseli. Un lai mūsos neizdziest ilgas pēc taisnības un patiesības. Tāds mūsu, kas esi debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļaunā. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, Kungs ir ar Tevi, Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir Tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Krustās īstais Kungs, Jēzu Kristu. Amen.